Re, viss ēters ir te! Ukrainā kaujas turpinās, Krievijas karaspēks uzbruka valsts austrumos un apšauda daudzas vietas valstī. Ukrainas otru lielāko pilsētu Harkivu Krievijai okupēt neizdevās, bet gandrīz divus mēnešus pilsētā ir pastāvīgs Krievijas artilērijas apšaudes. Triecieni ir katru dienu un nakti, turklāt pie Harkivas austrumiem turpinās kaujas. Par dzīvi Ukrainas austrumu pilsētā ziņo Latvijas televīzijas korespondents Gīns Samuliņš un operators Aigars Kavaļevskis. Harkivā Ukraiņu dzejnieka Tarasa Sevčenko piemineklis jau pilnībā apkrauts ar smilšu maisiem, lai to pēc iespējas pasargātu no Krievijas raķešu triecieniem. Netālu tas pats tiek darīts ar vēl vienu no Harkivas lielajiem pieminekļiem. Šis veltīts Ukrainas neatkarības proklamācijai. Darbs notiek pamazām, taču neatlaidīgi. Šis ir Ukrainas neatkarības piemineklis, atrodas Harkivas vienā no centrālajiem konstitūcijas laukumā. Tāpat kā citus to nostiprina ar smilšu maisiem, kurus savukārt ietver baļķu rāmī. Darba vadītājs cer šos te nostiprināšanas darbus pabeigt līdz pareizticīgo lieldienām. Lai kontekstā ar Krievijas izvērsto karu pasargātu vēsturi, kultūru, raķetes Harkivā var trāpīt jebkurā vietā. Угроза каждый день. Я думаю, если вы находитесь Draudi ir katru dienu, ja atrodaties Ukrainā, tad to redzat, dzirdat, zināt. Draudi katru dienu, uzbrukumi un raķešu triecieni pret Harkivu neapstājas. Diemžēl tāda ir situācija. Karš uz pilnu jaudu. To Harkiva smagi izjutusi no kara pirmajām dienām. Marta sākumā Krievijas raķešu triecienā tika iznīcināta Harkivas apgabala administrācijas ēka. Viena raķete pie pamatiem, otra pa jumtu. Kaut apkārtne jau sen pēc iespējas sakopta, tūmā joprojām var atrast dažādas atlūzes. Nopoftīta tika arī tur izseni stāvošā Maidanam veltītā telts. No tā daļai atjaunota brīvprātīgie atkal dežūrē. Anna saka, ka viņai nav bažu, ka varētu trāpīt atkal, jo otrais tajā pašā vietā lādiņš nekrītot. Cer, ka Krievijas armija drīz pazudīs no Harkivas pievārtes un Ukrainas. Pasportē napisana kā ruskaja. Pasē esmu ierakstīta kā krieviete. Mana dzimtā valoda ir krievu, bet es dzīvoju Ukrainā un gribu, lai mana valsts būtu neatkarīga un bagāta, lai Krievija to nelaupītu, kā to darījusi visus šos 30 gadus. Visas šīs runas par krievalodīgo aizsargāšanu, rūpēm, atbrīvošanu, tas viss ir meli. Viņi paverdzināja savus krievalodīgos iedzīvotājus un mēģina paverdzināt krievalodīgos arī citās valstīs. Šajās dienās Harkivas ielas ir patukšas, daudzi aizbraukuši, tomēr daļa uzturas tepat netālu, gatavi atgriezties. Mēs tikai uz pāris dienām atbraucām, bet tā neesam te bijuši jau kādu mēnesi. Iesim uz apgabala slimnīcu, tantē vajag dabūt insulīnu. Viņai diabēts. Atmosfēra ir smaga. Daudzi draugi vēl ir šeit, kādam ģimene, kādam darbs, pamatā tāpēc viņi neaizbrauc. Bet citi gultā guloši slimnieki, katru kaut kas šeit tur, bet citādi, kurš varēja, tas aizbrauca. Starp retajiem uz ielas Jevgeņijs un Antons saka, ka īsti harkevieši visu mūžu te nodzīvojuši, tādēļ palika šeit un kā brīvprātīgie palīdz citiem. Mums abiem ir ģimene. Viņus nosūtījām uz ārzemē, jo šeit ir ļoti nedroši. Paši redzat kādu situāciju. Pat laban gaisa trauksme. Ļoti daudz tautiešu palīdz, pastāvīgi sūta finanšu palīdzību slimnīcām, bērnu namiem, visiem vecīšiem. Iedzīvotāji šobrīd ļoti saliedējušies. Un Ukrainas otrajā lielākajā pilsētā Harkivā valda cerība, ka karš beigsies jau ātrāk. Gīns Samuliņš, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija no Harkivas, Ukrainā.